Ceturtās klases skolēns fizisks un morāls pārdarījums izjūt jau ilgstoši un te katru dienu kopš mācību gada sākuma. Viņš teica, ka viņam sita, spēra gan par vēderu, gan par galvu un ļoti tādā ziņā nepatīkama situācija, ka tev katru dienu tiešām ir jāsēž un jāsatraucās vai atkal nebūs kaut kādas sūdzības. Šie pārdarījumi ir katru dienu, principā izņemot tikai tad, kad šis attiecīgais agresors nav skolā. Tad mans brālis nāk priecīgs, laimīgs mājās, jo viņam neviens nav darījis pāri. Tagad puisim, kurš ir bērns ar īpašām vajadzībām, ir bailiet uz skolu, bet skola situācija nerisinot, saka māsa. Turklāt viņš nav vienīgais bērns klasē, kurš cieš no viena konkrēta bērna varmācības. Skolotāja šajā gadījumā ir reāli bezspēcīga. Visu, ko viņi var darīt, viņi var nodot šo sūdzību sociālajam pedagogam. Mammai, protams, vecākiem, jā, bet, ja vecāki īsti tā kā nereaģē, tad ir jāvēršās kaut kur citur. Vardarbībā cietušā māte ir vērsusies skolā, taču atbilde no skolas joprojām nav saņemta. Arī TV Kurzeme komentāru skola atteicās sniegt. Ieilgus šī situācija, tā jau ir no mācību gadu sākuma. Jā, un attiecīgi tad ir jāsaka, kādēļ tad mēs tikai šobrīd par to uzzinām un tiekam uzrunāti, lai iesaistītos. Ir iesaistīti visi atbildīgie dienesti, lai saprastu tiešām patiesos lietu apstākļus. Pārdarītājs jau iepriekš bija skolas uzmanības lokā par uzvedības problēmām un esot apmeklējis psihologu vasarā, kā arī vecāki atsaukušies izglītības pārvaldes aicinājumam vērsties pie sociālā dienesta. Kamēr viss, teiksim, vēl lietas skaidrojas un apstākļi precizējas, tad, protams, tas, ko mēs darīsim un skola no savas puses organizēs, ir, ka mācību procesā, mācību stundās piedalīsies skolas atbalsta personāls. Tas būs vai nu speciālais pedagogs vai pedagoga palīgs. Šodien sapulcē skolā ieradās arī valsts policijas pārstāvji, kas pēc šīs dienas sapulces soli rīkot preventīvus izskaidrojušus pasākumus. Par situāciju policija informēja skola. Ja situācija ir akūta, notiek fiziski iespaidošana, kā kaušanās, draudēšana, tiek atņemts mantas, notiek izspiešana, par to noteikti ir jāinformē policija nekavējoši. Tie jau ir nopietni likuma pārkāpumi. Arī cietušā bērna vecāka plāno vērsties policijā, bet izglītības pārvalde daudz nopietnāk sekos līdz, kā skola un pedagoga risina sarežģīto situāciju skolā. Anna Audari, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.